dropam, mēs gan sagaidīsim. Nu, jaudīgi. Atsit bija šī brīvdienas atpakaļ, ko? Tas ir jauns miks kaut kāds. Tas ir F1 team, but it slaps. House. But it slaps. Zini, kas bija? Full version. Brāvens. Es nezinu, vai šo teikt var, bet man draudzēm varbūt būs dusmīgi, bet, karoč, ja jūs kādreiz domājat nodarboties seksu, tad pirms seksu nesākiet dunglot to tur supermaks. Nē, vai kā viņam bija? Es sāku dunglot, jā, man draudzēm palika ļoti dusmīgi. Es pat kā Maksa fans viņu saprotu. Jo? Kāpēc, lai tu gribētu Maksu jeb kādā iesaistīt guļamistabā? Nu, daži varu labi, jaukājam Kelly Piquet, protams. Tas tāpēc, ka viņš ir ātrākais, jā? Ātrākais beidzē. Ātrākais pilots. Labi, vajadzētu formāls sasaistāšanos. Sveiki visiem, mēs esam jaunās telpās. Mums ir tāds prieks būt šeit. Paskatieties, kas pa fonā agregātiem. Un, diemžēl mums šodien nav kukrānas līdz. Kur mēs esam, Krister? Mēs esam bārā Mavericks. Maverick bārs, barbers un bārs. Kur mēs atrodamies? Miera iela 5. Miera pie brīvības stūrīšu. Miera iela 5, jā. Tā kā... Nu, tā, liels paldies jums par telpām. Un tie, ka mēs šeit... sestdien šeit bija pasākums. Sestdien bija notiek tūs, visādi, jā. Nu, jā. Jau klausies, zin, ka Kugrēns atkal nav mums, un, bet žēl, ka viņš nav mums, jo es lasīju mājās, meklēju informāciju, ka, nu, tā kā viens no trīs vīriešiem, ko dara viens no trīs vīriešiem? Piemēram, statistiski. Viens no trīs džekiem. Ah, ok, labi. Nišais. Skaties, piemēram, viens no trīs džekiem izvarot kādu sievieti, ja viņš zinātu, ko viņa nepieķers. Tu to darīt? Viens no trīs? Jā, tu tā darīt. Es to nedarītu. Es arī nē. Nu, labi, nu mēs nevaram kugrēm tagad paprasīt. Kugrēm nu, vietā, statistikas, bet statistikas. Bet statistikas mums ir atbildi, jā. Un tas pats viens no trīs džekiem vecumā no 18 līdz 25 gadiem pēdējā gada laika nav nodarbojies ar seksu. Kā tev ir? Ir. Nu, man arī ir. Nu, žāl, ka mums arī kākal nav kugrēts. Bet kugrēts neietilps šajā kategorijā arī. 18-25. Ā, viņam ir 35 jau kaut kādu. Nu, ir 4, ne? Nu, kaut kas uz to pusi, jā. Jā, uz turien velk, jā. Ā, un vēl bija interesanti, statistika, ka katru trešo pieaugušo, kuru vispār izvaro, viņi izvaro savās mājās. Ko nevarētu teikt par Oskaru Piastri, piemēram, Melburnā, jo viņam bija ļoti labi mājas sacīkst. Viņš nopelnīja 4 punktus. Neskaties, Gonku? Laivā es, protams, ka neskatījos. Labi. Būšu godīgs. Vēl nebija aizgājis gulēt. Jā? Yeah? Mm. Ā, pareizi, jā. Tu Gonku bija no rīta. Pats vispār tik grūti atcerēties, kas bija, jo tas notika tik sen jau. Mēs arī esam labi pastrādājuši. Uztaisījuši podcastu pēc Gonkas, kur 2 nedēļas jau pagājušas. Jā. Bet labi... Nu labi, ķeramies, versim pie ragiem, nē, pie Austrijām. Nē, tāpēc parunāsim sākumā vispār par kaut kādām normālām lietām, kas tagad notiek. Baumo, ka Sebastians Vettels šogad jau varētu nomainīt Helmutu Marko. Jau šogad. Komandā. Nu tās, es domāju, ir tikai baumas, ne? Šobrīd. Nu, tas jau paliek ar vien oficiālāk. Kas kur uzmanu paliek oficiāli? Spekulē. Nu, pagaidām ir spekulācijas, bet no oficiālajiem sorsiem, kā saku, jo Sebastians Vettels varētu kļūt par Red Bull konsultantu. Kā okay. Tev šis? Nu, ceram, patiesībā es būtu par to priecīgs, jo nu, man pat kā Red Bull fanam tie Helmuta izteicieni dažreiz liekas bišīt par daudz. Nu, viņš jau ir tāds OG, zini, viņš jau ir tur ir ilgi, viņš jau jūtās tā kā mājās savās. Bļāns, es tevi neredzu, tev acis neredzu, nevar pastīties savās skaistījās acīs. Zirnās. Ejam tālāk, kas notiek vispār ar Sauberu un ar Audi? Es lasīju, ka Adrians Seidls, kas tagad, nu, Sauberā. Mm-hmm. Jā, nu, tad viņš, kas nu, tur pa lielam jā, Audi. Zauber, jā. Jā. Nu, daļ. Viņam ir jautāts par to, kādus viņš braucējus gribētu savā komandā redzēt. Tad Carlos Sainz ir pirmais viņa sarakstā. Pilnīgi saprot. Un tas ir diezgan reāli, manuprāt. Es domāju, ka... Jā. Es domāju, ka tad, kad Karlsam beigsies kontrakts 24. gadā, tad... No ar Ferrari, es nezinu, vai viņš pagarinās. Jā, visticamāk, ka nē. Un tas būtu, man liekas, ļoti labs variants, ja viņš būtu Audi kā pirmais pilots. Uh-huh.
Un, nu, un, jā, laikam, jā. Jā, un Seidlis vēl izskata arī Schumacher. Kā nu, ir jau arī kaut kādas spekulācijas par Lando Norris opcijām, kad, jo, ja McLarens viņam ne, nu, nespēs dot uz to, ko viņš ir nu, tā kā cerējis, kaut kādu cīņu par titulu, tad Audi esot diezgan okay variants, jo Seidlis arī bija viens no lieliem tā kā, nezinu, iemesliem, kāpēc Norrisam patika tas McLarens, un tagad viņš ir prom. Tā kā Norris Sainz line-up Saudi 2026. Gadā. Nu, tas jau būtu... Could be, could jā, be. Bet tev jā, jāieskaita kaut kāds vācu pilots ir vajadzīgs tajai komandai, noteikti. Ā, nu ķīpa, ā, nu bet tā ir. Bet īstenībā šitā jautājuma es gribēju bišķīt vēlāk mūsu sarunā pacelt, bet Leclerc un Norris pagaidām viņi ir aptuveni vienādās situācijās, apģēki. Mm. Kā nu, vienam ir bišķīt labāk. Jā, bet jā. Zini, tas mans jautājums ir par to, kā viņiem būtu jārīkojas par šajā situācijā. Jo, ok, Leclerc grib izcīnīt titulu, bet viņš to nav pagaidām, viņš to pagaidām nevar izdarīt. Un Norris grib izcīnīt uzvaras, un viņš to pagaidām nevar izcīnīt. Idejiski līdzīgā situācija. Nu jā, bet tāpēc... Arī Leclerc šos jau neiet baigi labi uzmanīt. Viņi ienāca sportā vienā brīdī, jā. Un viņi ir tādi, nu, talentīgi džektieku uzskatīt. Nu, viena no labākajiem braucējiem, kas brauc diezgan labi Norris brauc tagad McLarenā, kur nav baigi labā komanda, bet vienkārši Ferrari šogad neiet, tāpēc Leclerc tajā situācijā. Kā viņiem būtu jārīkojās, tavuprāt? Leclerc vietā, es nezinu, ko darīt. Lando Norrisam, es domāju, ka tā Audi ir opcijas, nezinu. Nu, tagad es nezinu, ko viņi var darīt. Hamiltonam līgums beidzās. Nu, labi. Hamiltons gan jau ka pagarinās, ne? Lai gan. Varbūt, nezinu, bet nu, tad tu saki, kad, ka Norrisam būtu jāmaina komanda, jā? Es laikam kā neticu vairāk tam McLarenam. Jo, nu, es tur, tur šajā... Garajā periodā bez sensībām sanāca skatīties visādas kaut kādas analīzes video, tur, kur skaidro par visādiem McLareniem. Nu, tur neizstās nekas cerīgi. Tur nav, tur ir diezgan liels problēmas tajā organizatoriskajā lietā arī. Un... Es domāju, es tur viss sākās no pašas augšas, no tās struktūras. Jā, jā organizatoriskās tā. Struktūras, tāpēc, ka Eddie Jordans arī pateica, ka nu, viss, kas McLarenam pietrūk šobrīd, ir Rons Dennis, nu, Jack, kas laiku vadīja to komandu. Es domāju, jā, ka tur viss sākās no... No augšas. Es pat skatījos tikko IndyCars un paļaujams, kā viņi to priekšnieku sauc McLarenam. Brown? Zach Browns. Brown? Zach Browns bija tagad aizbraucis uz Long Beach un vadīja IndyCar komandu. Nu labi, nevis vadīja, bet viņš sēdēja uz pitvolu un tur kaut ko arī tā nopietni sēja darīja. Es domāju, viņam vajadzēja citām lietām nodarboties pagaidām. Nu viņam darētu pastrādāt birojā, jā. Bet kā ar Leclercu, jo piemēram tagad intervijā Johns Elkans apsolījis Ferrari akcionāriem, ka gaidāms fundamentāls pārmaiņas. Man jau liekas, ka Leclercam jābūt uzticīgam un jāsaglabā tā vieta, jo viņš tomēr ir pirmais pilots komandā. Un, nu, ja kādam jādomā par pārmaiņām, tas ir Carlos Sainz visticamāk. Leclercam ir jāpaliek Ferrari, vienkārši jābūt uzticīgam, jābūt mierīgam, jāsaglabā vesas prāts, ok, tev ir tikpat daudz punktu, cik Hulkenbergam šobrīd, bet, nu... Ir opcijas. Nu, es laikam, ko piekrītu, jo kur viņam jau arī nav īsti, kur, nu, tā kā iet, ja, nu, ja mēs esam tomēr objektīvi, tad cik ir tās, nu, top līmeņa komandas, kas varētu pacīnīties arī, tur nezinu, pēc gadiem diviem, nu, tīpa par tā. Mercedes, Red Bulls, Ferrari. Nu, pagaidām tā izskatās, jā. Varbūt Astons. Varbūt Astons, kā meitas komanda, nu, tas ir tāds arī stiepiens, nu, it kā, nu, ko, a, kur viņam iet? Uz Red Bull viņš neies, tur ir Maxis. Mercedesā šobrīd ir vispār vēl sliktāka situācija. Hamiltons labi bez līguma, bet nu, ja viņš paliek, tad tur ir Hamiltons un George Russells, kurš sevi, lai kā man viņš nepatika, ko es vēlos atgādināt katru mūsu epizodu, nu, viņš nav slikts braucējs. Un tur iet, nu, nu kur, nu, kas viņam arī naudu dos? Viņam jau Ferrari maksā diezgan liels babkas. Es skatījos kaut kādu neoficiāli... Es pat biju ielicis, tā kā sagatavojis materiālu par to, bet es paskatījos, ka tev mājaslapa sauc tur kaut kāds racing, blā, blā, blā. Racingfakenews.com. Nu, apmēram, un neatsaucos to, uz to, uz to mājaslapu, bet, nu... Ir, algas ļoti grūti atrast ir, ļoti grūti, tā nu, kā tur bija, zin, kas, es zaudēju ticību tajā brīdī, kad Alonso bija rakstījis, ka viņam ir 5 miljonu cietā tikai. Man es to arī redzēju, es vainu... Es nezinu, jo pa 5 miljonu, lai viņš ņemtu tādu gamble uz Aston Martin, nu beidz. Es arī neticu, ka viņam ir tāds tā kā Kimi Raikkonen Lotus deals, kur tipa pa punktiem viņam būs nereālās summas. Es arī diez vai viņam būs. Tagad jau ar tie, es nezinu, kā viņi tur schēmo. Tur tagad caur offshoriem, viss caur kaut kādu maltu iet droši. Bet ja mēs atgriežamies vēl bišķīt pie Leclerc, tad viņš tikko esot pateicis, ka viņa labākais draugs sot Pierre Gasly.
pa dzīvi. Leclerc? Jā. Un, ja domājat, ka Leclerc dzīve ir diezgan viņš šobrīd sarežģītā situācijā, tad kaut kāds fans esot nolīkojis viņa mājas adresi. Un tagad Monako ejot cilvēku un zvanu pie viņa durvīm. Viņš esot publiski jau pateicis, ka nu, lai cilvēku to nedarot. Viņam nav nekas pret faniem, bet, bet nu, jā. Viņš vairs nevar izturēt. Un ja kāds klausās no Monako dzīvojošiem faniem, nedariet tā. Jā, bet es mēģināju atrast tecīt šodien tā adresi, bet es neatradu. Es varbūt sūdīgi meklēju, bet ja kādam ir zinām viņa adresi, ierakstiet komentāros, lūdzu. Un iespēdēt laikus nerakstiet komentāros. Nerakstiet komentāru. Nē, ne, labi, rakstiet komentārā un nospiežat laiku šim video arī. Tas, kurš zina, kur dzīvo. Mums vajadzīgi jūsu laika. Un pirms mēs ejam pie Austrālijas Grand Prix, es gribēju vēl izstāstīt par Danilu Kvjātu. Viņš bija tikko vienā intervijā, viņš baigi interesanti pastāstīja. Vispār Danils Kvjāts, Daņila vairs nav krievu nacionalitātes. Nu, sirdī jau... Sirdī jau vienmēr letiš. Viņš jau visu laiku bijis tāds, zini, tāds... European type of guy. Viņš tā kā Vitālijs Petrovs. Tas gan taisnība. Daņila vienmēr ir bijis tāds eiropeisks. Tagad viņš brauc zem Itāļu licences, un tas viņam ir pavērs iespējas strādāt Lamborghini komandā, kur startais pasaules izturības čempionātā World Endurance Championships. Jā. Un IMSA sportskārās viņš brauks arī. Un viņš nesenā intervijā pateica par atgadījumu, kas notika 2016. Gadā. Kad pēc pirmajām trīs gonkām viņš pat uz podiumu uzkāpa, un viņam Ferrari piedāvāja līgumu. Yeah. Un viņš to noraidījis, un kas notiek 16. Gada sezonas, nezinu, pirmajā pusē viņu nomainīja pret Maxu Verstappenu. Ienāk jaunies puika, jā. Un viņš nomda Toro Rosso. Jā, un Kvjāts tagad brauc Toro Rosso, un viņš teica, ka nu, šī sajūta viņam tā kā, nu, psiholoģiski viņu tik smagi ietekmēja, kad nu, viņš pēc tā vairs nav atgojis. Zin kā, tu vienā vīkendā esi jau tā kā tūlītās nomenījis Kimi Raikkonenu Ferrari, un otrā vīkendā tu brauc ar Toro Rosso pa kaut kādu 16-17 vietu, un viņš jūties tā, kā viņam būtu iedurts dunces mugurā no Red Bull. Un, nu, jā. Nu, it kā, jā. Viņšīgs bet, stāsts, ja mēs, ko es nezināju. Jā, šo, tāpēc, ka tas ļoti nesen uzpildēja tajā intervijā. Bet, nu, ja mēs šeit varam pafantizēt. Nu, Kvjāts Ferrari, nu, come on, tas gan būtu baigi tāds, nu, nu, Kimi es nezinu. Vietā. Nu, nē, nu, what the fuck. Nu, man liekas, ka stiepiens. Nu, baigais stiepiens. Tur Felipe Massa vienos vārtos, es domāju, tur Kvjāta mielē. Kaut gan, varbūt tās mēs skatāmies viņu tikai tāpēc, ka viņš ir, nu, es nezinu, tāpēc, ka... Bet, kroč, arī, labi, es gribu šeit bišķīt. Tas nav tā, ka viņš ir ķipa krievu nacionalitātes un latviešiem ir bijusi laika krieviem, un tāpēc mēs skatāmies, tāpēc, ka 2015. Nē. Gadā no, viņš pārcita vecīt savu komandas biedru, viņam Ricardo, man liekas, bija komandas biedrs. Es tad ierakstīšu 2015. Man liekas, mēs kaut kad iepriekšējā sezonā gājām šitādi cauri. Kā Deni Rigā, es esam tīmētiem skatījos, viņam negāja nemaz tik labi. Viņš zaudēja, man liekas, jā, pagad tūlītās ostīsimies. Bet ko es gribēju šeit labi, kamēr tu meklēt tos punktus? Nu kā, Kvjāts 7., Deni Rigā 8., nu viss. Bet... Kvjāts bija labāks par Ricardo. Fakti. Pirmsā sezonā. Jā. Kvjātam viena otrā vieta, kam bija. Labi, ko es gribēju? Vot to, ka... Labi, Kvjāts pateica, ka viņš ir... Kvjāts? Daniela Kvjāts. Kivāts. Nu, es taču nemāku. Ko tu? Es latviet. Pagrieves kaut ko māki pateikt? Dobri ģeņ. Umiņā zavūt Kristēs. Ok, labi. Jā, labi, piedrīkst super, jā. Tiešām viss četras smadziņas šunga. Nē, bet es gribēju bišķīt tā kā nedaudz pastiept to. Es gandrīz parakstīju līgumu ar Ferrari. Ko nozīmē gandrīz, jo tad mēs varam teikt, ka Alonso gandrīz parakstīja līgumu ar Red Bull 4 reizes, ko arī viņš teica nesenā intervijā. Un, nu, tā kā, no, jā, no. Ot, nu, tā kā, ko nozīmē gandrīz parakstīja? Bet, nu, ķipa, kā, nu, to viņš... nozīmē gan jau, kad nezinu, es pie tēm jau negribu, nu, tur kaut ko vēl. Nu, Ferrari gan jau izrāda interesi, nu, viņa aģents gan jau pateica, nu, Ferrari izrāda interesi. Izrāda interesi vēl kopā ar kaut kādiem sešiem braucējiem. Nu, pataustīja ūdeni, jā, no. Un viņš tāds, es gandrīz parakstīja. Pateik, ka viņam Ferrari piedāvājuši, bet nu, turpat nu, ūdens, jā, nu. Turpat vizuls nepakustējās. Laiva nav pat ūdenī, viņš nav pie ezera.
Nu labi, nu, tas bija vienīgais, ko es gribēju teikt par to. Es nezinu, cik tas ir tā kā tiešām, tā kā, kad, kas tur nāca tiešām. Ķipa, kas tajā laikā viņam vadīja Formula 1? Kas vadīja? Ne, nevis Formula 1, bet Ferrari. Nu, kas nāca pie Kivetu? Man liekas, arī Bena tur bija. Jā. Un nāca tiešām, nu, ķipa, vai tas bija tāds... Malboro Jacks. Tas bija tāds vairāk tā kā, Kivet, Moška, aizvien parunāties. Nu, pastīties, zin kāds opcijas. Es domāju, ka tas bija vairāk kaut kas tāds, jo nu nebija arī viņš tik labs, bet nu varbūt arī, es nezinu, varbūt viņam vajadzēja kaut ko otro pilotu. Tur Kimī vietā. Zināju, nu, es tagad maybe. Atvēru Google un vecīt, arī Vabenem ir bans no futbola. Tas ir par ko? Kaut kāds financial skandal. Nu, Juventusam bija tas financial skandal, un viņš tagad arī ar... Es pat nezinu, kāpēc, bet arī Vabene tur ir iesaistīts. Es arī par to Džonu Elkanu, kad meklēju, viņš arī Juventusam tur kaut kā sasaisti. Nu, kreču, tur visi Itālijā mafija, vecīt, visi, kas ir top, tur visi kopā. Nu, lielais, nu, paļbom, jā. Vispār tā bagātā Eiropa ir, ne, viens tur otru mazgā. Labi, davai, griežam bildi otrādāk un braucam uz Austrāliju. Atgriežamies, jā, davai, laikā. Tiešām atgriežamies laikā, jo es vēlku ārā pierakstus. Te ir ko... labi, tu gribi pa kvalifikāciju? Nē, pa kvalifikāciju. Mēs taču visu zinām. Visu, jā, kas, es gribētu sākt, nu, lēnām secīgi pa konku. Un, man kas pārsteidz... tur vienīgais, kas jāpiemin, ja tur Leclerc bija tie penaltī jau ja pirmie? Nu, Leclerc bija tie penaltī, jā, jo viņam tur nomainīja to dzinēju. Vai nu, kaut kādu bateriju. Jā, bateriju kaut kādu viņam tur kārtēja. Viss tur Ferrari jau plīst pirmajās trijās gonkās, viņi jau ir sodas dabūjuši. Leclerc tad startēja no kaut kādas, no kuras tur viņš startēja, 10. 9. Jā, kaut nu kaut kur aizmugurē, tāpēc arī viņš izstājas pa lielam, bet kā sākās gonka, Russells izcēla startu jā. Un Hams pagāja garām Verstappenam. Un līdz tam brīdim man likās, o, šitien būs kaut kas interesants, te būs laba gonka, būs forši, un tajā brīdī es redzēju, ka Hams arī diezgan agresīvi, jāsaka, tika garām Verstappenam. Nu, prieks redzēt, un no otras puses jāsaka, Verstappens ar galvu. Šoreiz ir galva, ar galvu, jā. Bet man visu vīkendu nepamet sajūt, ka Verstappenam Austrālija nav tā mīļākā un parocīgākā trasa. Viņš izskatījās tāds diezgan voblīts dažos brīžos. Arī viņš pieļauj kļūdu. Nu, pieļauj kļūdu, jā. Nu, bet tā arī viņam nebija tāds dominējošs. Zin kā, ja šī būtu tā, ja te būtu jāliek kaut kādā līkma, kurā trasē, nu, Verstappens varētu nemīnēt. Nu, labi, viņam bija dominējošs ātrums. Viņš tas dēja mašīnas, tas viss dēja mašīnas. Čīpa, jā. Nu, jā, bet viņš nebija tāds, ka galvas ties pārāks, jā, tur pavisam neizties tā. Jā. Jā, piekrīt, jā. Un jā, līdz brīdim Hams tiek garām Maksam, un tad Leclerc izsauc drošības mašīnu tādā veidā, ka, nu, tīrs racing incidents, jā. Tur bija trīs mašīnas, bija blakām, ja nemaldos Alonso, un Leclerc iespieda Strolls, Strolls bija pa vidu, nu, nebija kur likties viss kārtībā, nu, tur vienkārši neveiksmīga situācija. Nu. Leclerc tas viss atsaucās dēļ tā, ka viņš tur ir vidū, viņš tur ir aizmugurē, tur vienmēr ir bīstami, tur vienmēr notiek lietas, kaut kas tāds, jā, un tas viss dēļ tām mašīnas problēmām. Un pēc pāris apļiem Albons iemocas sienā, tas gan man riktīgi sāpēja. Man bija baigi lielais prieks pa Albonu, ka viņš tur tā dragāja pa to, kur 8. vai 7. vietu, jā, kur viņš bija. Viņš, jā, viņš bija arī okay. pārliecinoši tur turējās, jā, jā. Nebija tā, ka viņš tur atkrita kā hāsa šo. Viņš jau vispār kvalī tur tika. Nu, tā kā, tas nebija tāds nepelnītais. Jā, jā. Viņam bija ātrums tajā. Viņš ir diezgan žoska īstenībā iemals tajā sienā. Un gan īsti paķēra Hulkenbergu vai man Hulkenbergu laikam paķēra. Tur viens jā, jā, izbrauc garam. Haas vai Alfa Tauri. Nu, vo, un tas izsauc sarkanos karogus. Russells ieiet pītos. Russells ieiet pītos, jā. Un es jau arī domāju, tā kā, nu... Laikam jāpierot pie jaunās realitātes uzreiz, kā būs mazākie sūdi trasē, tā būs sarkanais karoks Formula 1. Es jau, jā, skrienu ārā pa durvīm. Tas ir drausmīgi, nu, what the fuck, nu, ok, bija liela avārija, tur bija piemēslo trase, bet, nu, uztais dzeltenos karoks, izlaid, tur nezinātu, četri džeka slotām iznāk motīt. Ja mēs bija šī pieķermēs indīkāram, ko es nostījos esmu. Nevar salīdzināt. Tu beidz. Tu skaties Long Beachu? Jā. Nu, nevar vispār salīdzināt, ja tā jau pieķersies, bet... Jā. Nu, nu, tu redz, par ko? Nu, kādā sakā? Nu, tas nu, bet agrāk arī jau tā nebija. Ok, jā. Nu, Bianchi, ok, visu cieņu, rest in peace, un tas viss pārējais, bet, come on, tas viss sporta tagad ir bišķīt. Bišķi pačakarē, jā. Tomēr, tā kā, kas bija arī MotoGP, tā tur lietas gonka, jā, kur, nē, pirmajā gonkā, kur tu teici, jā, tur tos. Bortiņus uzlika, jā. Es nezinu, pamainat kaut kā tos nu, noteikumus, es nezinu, uzliec kaut kādus, nezinu, ka lēnāk viņi izbrauc to sektoru. Nu, jā, uzliec, tiešām
zinu, ko izdomāt. Safety car palēlinam. Es nezinu, kaut ko izdarīt. Es nezinu, jā. Un tas, diemžēl, izbojā visu sacīksti. Es nezinu vispār, jo man liekas, ka būs interesi. Jo man liekas, ka bišķīt grūtāk Verstappenam iesa Hāmi, tikmēr tur Rasels kaut ko aizpeldēs pa priekšu. Nu, kaut gan viņi tur trietā cīnījās. Jā, Rasels tur sāka čīkstēt par to, ka viņam jātaup it kā riepas, bet Hamiltons bet viņam pressure liek. Bet, nu jā, Rasels iepito, un tas visu gonku izbojā vispār Raselam. Jā. Okay, nu, beigās izrādās, ka tas neko nemainīja. Nu, tas neko nemainīja, jo viņam motors bet, principā, būtu nu, sapists visi. Un, jo viņš varēja cīnīties Hamilton pilnīgi noteikti. Nu, ar Hamilton viņš varēja cīnīties, jā. Bet tas arī vienīgais, tas ar ko viņam bija jācīnās. Par koka medaļām, par klinģeri viņi tur varēja cīnīties. Tad diplom. Jā, un otrais starts. Hamim, protams, Magic Button tur viss kārtībā. Hams aizgāja pārliecinoši. Nu, starta izcēla. Verstappens atkal, es domāju. Tas bija vienīgais, ko viņš izcēla, jo, nu, bāc, zin kā, es arī bišķi haipoju, ka būs tās 4 DRS zonas, bet tagad es vispār neesmu DRS fans DRS, es varu atklāt pateikt, manuprāt, ir pilnīgais sūts un sviests, jo tas ir vienīgais Formula 1 arguments, ka, bet taču tik daudz apdzīšanas mums ir, bet tur tās nevar nosaukt apdzīšanā. Tas ir pabraukšanas garām, jā. Jā, un es skatoties MotoGP un IndyCars varu apgalvot, ka daudz interesantāk skatīties, kā viens džeks sēž 8-10 apļus, un tad 11 apli izdomā iet garām pēkšņi kaut kādās nereālās vietās. Nu, tagad. Nevis tā, ka tu zini, nākamā DRS zona, viņš vienkārši viņam pabrauks garām, kā taisnu stāvošam, kas arī notika šoreiz. Kad vispār nekāda intriga nebija Maxa un Hamiltona cīņā, viņš pagāja garām viņam kā stāvošam. Viņi tur pirmkārt tās riepas talpa riepas, tad tur, nezinu, viņas ir sataupītas, tad pasaka, tur nedavēja man labi nu, pušu Maxa un tad, labi, tipa. Pietuvojies DRS zonai. Tipa, bet viņš tā iepušoja, ka, piemēram, Frederiks Vasers teica, ka tās DRS pārspēks Red Bullam ir vienkārši nenormāls, jo viņš bija 20 km, vismaz 20 km stundā vairāk ir fiksēts tajā brīdī, kad Verstappens ar Hami. Jā. Bet bija. Pirmkārt Hamiltons tajā bet vietā. Tas bija pēc Atmetās. Tām, bet tas bija pēc tām Nē. Hamiltons. Viņš jau pirms tā, nu tā kā tu paklausi, pirmkārt paklausies to motoru, viņš nedeva pilnu šādu. Otrkārt viņš to Apple nobrauca kaut kādu pusotru sekundu lēnāk par kā savu iepriekšējo un nākamo. Nebija bet tā, tāpēc, ka viņš tur atmetās pirms tā nu, aizsniega. Ā, nu tad ko mēs mēram tos 20 km no kā nu ķipa? Nu, es jo, nezinu, kā viņi mērī, bet es pieļauju tajā brīdī, ka viņi tur... Vispār topa max spīdā nav tāda šī, bet tur tajā viņš pagāja garām, jā, tur pilnīgi aizlido garām. Nu jā, George Russell tikmēr saka, ka nu, Red Bulls nerfo paši savu mašīnu. Un, sandbago. Ka viņi speciāli sandbago, lai nebūtu tā, ka FIA izdomā, ka šis ir tik garlaicīgi, ka mums tagad jāsāk ir Red Bull ātrums kaut kā ietekmēt un novērst tas pārspēks. Tāpat laikā Peres, kur līdz kur ir. Telemetrijas varot redzēt, ka viņi brauc nokruķīt mašīnu, bet nu, tā visi ir konspirācijas teorija pagaidām. Jā. Kas neliekās tik nereāli arī. Nu jā, bet nu, ja tu pasties, nu, labi, tad kāpēc jūs nokruķījāt Peresam, kurš aizcīnījās līdz kurai tur vietā? Nu, bet viņam nokruķīja mašīnu, vai ne? Nu, ja viņam nokruķīja mašīnu, tad kāpēc? Tāpēc, ja viņam pilni šādi, viņš šito mašīnu netiek garām nevienam. Nu, ja tas nav strīts, tāpēc, ka Pēris nevienam neinteresē Red Bullā. Nē, tas ir skaidrs, jā. Tas, lai Pēris cīnās tur, saproti? Pērisam iedos tādu viltus, tādu tā kā, kaulu, kad, nu, rekur, mēs jau tev palīdzam, viss taču kārtībā, viņš brauc nokruķīt mašīnu, tad pa 13. kaut ko. Nu, labi, ok, bet bija tā, kā es teicu, kad nākamajā gonkā Peres būs 7. Un tā arī bija, visi Peres, Peres čempions, nu, taču beidziet. No, mēģiniet. Tiešām nevarēs. Jau divas sezonas, taču atslāpstiet bija šī. Ir tāds zelta teiciens, ja slotas kāds arī šā kādreiz. Jā, bet tikmēr Dominikāli Stefano, kas ir FIA, nē, viņš vairāk nav FIA prezidents, viņš ir kaut kāds FIA. Nē. Nu, tās Al Suleimans ir kaut kāds prezidents, bet Dominikāli arī, ka F1 viens no topiem, viņš saka, ka nē, pagaidiet tik, kamēr Red Bullam sāks ietekmēt tas veituneļu deficīts, nu tas sots. Nu, it kā sezonas otrajā pusē jābūt. Sezonas otrajā pusē viss būs beidzies jau, viņi jau būs nākamā gada mašīna, jau viņi jau sāks taisīt. Tā ir, jā. Bet kaut gan es arī tikko vai TikTokā vai kaut kur redzēju, es nezinu, cik tas ir objektīvi, bet bāc, es skatījos pa Mersi, un Mersi sveicīt esot jau pirms tās hibrīda ēras jau sākuši būvēt mašīnu kaut kādā
tad, kad viņi ienāca F1, viņi jau sāka būvēt mašīnu tai hibrīda ērai. Mm. Un kas bija interesanti, to stāstīja kaut kāds inženieris Mercedes, kas sēdē tajā brīdī. Un FIA, tāpēc, ka Mercedes bija vienīgā komanda, kas taisīja research, FIA pat nāca pie Mercedes un prasīja jautājumus, kas ietekmēja to, kāds nolikums bija tajā 15. Jā. 14. Gadā vai 13. Vai kurā, nu, kur sākās tā hibrīda. Es skatījos kaut kādu video par šito. Tas ir crazy. Tāpēc jau tas arī konspirācija it kā. Bet, nu, ķipa konspirācija. Nu, ķipa TikTok vīģiks, jā, kā teicu. Bet kas, ka Fredriks būs sirs, mans mīļais, Ferrari, ja tur teica, ka... Nu, viņš tur arī čīkstē par to, ka tas Red Bulls pārāk ātrs vai kas tur, un viņi teica, nu, ķipa, kad viņi neko nevar izdarīt arī ar apgrēdiem sezonas tā kā laikā, tāpēc, kad viņu kaut kāds aerodinamiskais ķipa uzlabojumi ir kaut kāds 0-1 vai 0-2. Šajā brīdī, man liekas, Red Bull var mierīgi domāt par nākamā gada formulu, jo, nu, ja tas tiešām ir 0,1, 0,2, Jā, bet šajā brīdī Red Bullam, es domāju, pat nav jāsaucās par Ferrari. Ferrari jau ir tik tālu, kad neatspēlēs. Bet, nu, var uztraukties īstīmā no Astona, jo Astonam ir gan inženieri, gan cilvēki īstie, gan piķis ir, gan tur viss ir, gan Strolls kaut kādu schēmu uztaisīs. Un... Jā, tur būtu toči schēma kaut kāda. Nu jā, no, bet Roča Russellam nodega motors, tagad Mercedes vaniem Gugra būs priecīgs šobrīd. Nē, Gugra bija priecīgs, jā. Kugra būs priecīgs, jo Russell var draudēt pēc iespējas ātrāk. Arī kaut kāds sots, nu, jo viņam viss tas motors un, ir tur pa pīpaļiem. Nu, tur pilnīgi. Bet ilgi starp citu nebija bijis tiešām tās tā kā... Ugunsgrēks. Jā, ugunsgrēks. Tāds jau tā kā, kad speciāli, zin, ka uzliek mašīnām, tā kā tu spļaujāt un devi. Mm. Un tad tuvākajos apļos arī Max pieļauj kļūdu, izbraucot no trāses. Un, nu, vispār jau Melbourne nebija tā pateicīgākā ne Maxam, ne Red Bullam, jo Red Bulls izcīnīja pirmo uzvaru kopš tur Fetela laikiem. Nu, viņi nebija vispār vinnējuši kaut kāds 10 gadus. Bet tas tikai parādzīja, ka viņiem dominanta mašīna ir. Man jau liekas, ka Red Bullam tā mašīna ir super, super ātra, bet viņi ir bišķīt, nu, trausla bišķīt. Man kaut kur iekšā ir tāda sajūta, ka viņi ir tomēr bišķi trausla, un ka kaut kas arī Red Bullam notiks tuvākajās sacensībās. Nu, moška, jā. Es nevaru baigi grūti, jā, tās spriest, jo viņi, nu, labi, viņiem ir kaut kāds tur tās problēmas. Nu, ja tu pasties Mercedes, Ferrari, ja nav nekas tur spīdoši, mums tā fona, tad viņi iztās ļoti labi. Jā, un, izceļot vēl kādus citus cilvēkus, ja mēs nerunājam tikai priekšgalu, tad Norrisam un Hulkenbergam bija ļoti labs. Ļoti laba cīņa. Jā. Beidzot bija kaut kāds akšens, nu Hulks gan tur izbrauc no trases, viņam atstāja vietu daudz tur no. Ah, Hulks nokļūdījās. Es Twitterī skatījos un tu tāds kad cilvēki tā kā pat komentē par to, kad nu nē, tipa Norris istoma tāds uz takli vai kaut vai kas tur vispār tur vienkārši nokļūdījās tiešām. Man tagad vispār Hulkenbergs sāk mainīt man viedokļi, ja man sezonas sākumā likās, ka Magnussens būs tāds pirmais braucējs, tad nu Hulks pagaidām arī priekšā kofertaimā viņam stāv. Jā, nē, Hulkenbergs brauc labāk, jā. Kaut kas tur ar kvalifikācijās, viņš visu viņš vazā vienkārši, jā. Viņš vazā Magnussens. Magnussens ir beigās un tad kaut kā viņš tur uzcīnās, jo tas Haas nav tik lēns, bet bet principā Hulkenbergs ir diezgan patīkams pārsteigums, jā, jāsagodīgi. Un, ja mēs vēl, jā, ja mēs runājam par Magnussen, tad tas bija tas džeks, kurš pies artie aplī no 58 uztaisīja exactly. ļoti muļķīgu kļūdu, un atkal ir sarkanie karogi, nu priekš, kā, ot šis gan bija tāds baigais stiepiens, un, Cik tur paliek, cik tur apļi līdz beigām, divi, trīs? Nē, 54. Viņš iemās, tur paliek 55, 56, 57, 58. Tajā brīdī, man liekas, 55, 56, 57, 58. Tad tur kaut kāds dzelteno karogu periods, ja, jo restarts jau bija cik divi vai trīs apļi līdz beigām? Trīs, sanāk. Bija restarts, tad jau viņi arī vienu aplu noņēma nost, un tas bija tas, kurais drošības mašīnas viņu beidza. Jā, bet arī, nu, izlaid drošības mašīnu un nobrauc kaut vai četras apas līdz beigām. Jo, nu, zin kā, man ļoti patika Casey Stoner komentārs pēc Gonkas. Viņš bija ļoti lakoniski, viņš teica, ka, nu, ar šo sarkano karogu FIA pirmkārt apkaunoja sevi, bet tas nebija tas, kas man patika šajā komentāra. Man patika tas, ka viņš teica, lūdzu atcerēsimies, ka šis pirmām kārtām ir sports un otrām kārtām šī ir izklaida. Jā. Nu, kad, okay, nu, mums ir garlaicīgs mačs, tas ir tā kā futenē. Noteikti, 3-0 rezultāts, nu, viss pēdējās minūtes, nevis tur sākt izdomāt, dot sarkanās kartītes visiem un davai tagad. Davai kaut kādu šoviņu bišķi. Jā, uztaisam intrigu vienkārši. Jā. Tas bija diezgan, un acīm redzams bija tas, nu, kas tur notika, iedomājies visiem uzliek softus, visiem ir pēdējais āpustus. Iespēja visu sasmelt, izlietojā. Jā, visu sasmelt, un davai aiziet taisam, un pirmais jau, kas tas bija, Sargents jau bija pirmais, kas
pašiznīcinājies. Jā, Sainca, man liekas, ielika. Nē, bet Devrijam viņš ielika. Ah, jā, labi. Nu, ok, mēs varētu vispār iztikt bez šitiem diviem džekiem spildu, bet... Nē, nu, kūt liks. Un, otrais bija, es esmu pārāk liels, un otrais, kas sataisīja... Tad mani. Pa milisekundi ātrāk, kas sāka to sūdu virteni, man liekas, bija Piers Gasly, viņš pārbremzējās baigi, jā. Viņš ļoti pārbremzējās. Tieši tajā brīdī, kad viņš pārbremzējās, tad Sainca aizķēra Alonso, jā. Tas ir cits stāsts, bet ko izdarīja Gasly? Gasly ļoti nobremzēja to pelotonu, kas bija aizmugurē, saspieda visas čupā, kas bija aizmugurē, un tā kā visi līda garām, tad viņš arī nepamanīja, kā Okons iet viņam garām vēl, un tad nu, viņš jau pats tur kaut kā gāja nos no trases, nē, viņš jau bija nos no trases, un gāja atpakaļ, spoguļos, un neskatījās spoguļās, un jā, paķēra savu mīļoko komandas biru, par ko vēl joprojams gaida, kad būs kaut kāds bišīt actions viņiem, nu, savā starpā, jo šis jau bija, nu, laikam, jā, viņi tādi pieauguši tagad, laikam, nekas. Nu, šis jau bija tāds pilnībā Gasly kļūda, jā, ko viņš arī atzīst, viņš arī pasaka viņiem, nu, tad tur jau nav baigais nekāds. Strīds, bet jā, nu tas, ka to sarkano karogu uzlaida, tad... Nu, tas stulbi, nu, zini, arī trešā gonga sensī, nu, tā kā trešā gonga sezonā, nu, kāds, nu, nu taču ļaujam, nu, nebūtu ne pirmā, ne pēdējā reize tā būtu. Nu, mēs vēl Čomu tikko Jākab runājām, ka tas ir izdarīts, nu, tā arī tāds konspirācijas teorijas, tāda konspirācija. Tā mēs ka, esam šeit arī. Ka tāpēc, ka ir mēnesis pauze, tāpēc vajadzēja uztaisīt šovu kaut kādu, lai pa ko runāt, lai pa ko varīties, lai pa ko cepties. Nu, NASCARs jau ir dabūjuši šitādas aizmirst vārdu pēkšņi. NASCARam jau bijušas negācijas no faniem par to, ka viņi tā aizkavādas fake intrigas un kaut kāds mistiskos zeltnos karogas pēdējos apļos, lai tur būtu kaut kāds šovs. Nu jā, šis nebija vajadzīgs vispār. Kaut kā man sākumā... Un zini arī, cik tas izmaksāja beigās? Oj! Nu drausmīgi daudz, jā. Nu ķipas šovs bija, bet nekas nu, jau kāds šovs? Nu, bija actions. Nu, labi, tur Traubergs uz 2002. Gada, kad tur pusi izlidoja ārā. Bet nu, man ļoti sāpēja sirds, jo es ļoti pārdzīvoju par Carlos Sainza sodu. Jā. Man liekas, nu, ka nevajadzēja dot to sodu. Jo, nu, pirmajos apļos mēs nedodam, jā. Jo, ja mēs kancelējam to apli, tas, ko Lonsos tur vēl reiz... saliekam pa atpakaļ pa tām visām starta pozīcijām. Jā, visus vēl saliek atpakaļ, neviens neko nav zaudējis. Nu, bļēdā. Tad jau sanāk, viņš izcita Lonso, bet Lonso tāpatās finišēja bļēd trešais. Viņš neko nezaudēja. Jā. Pa tevišā laikā tu iedod Sainz 5 sekundes, kur viņš punktos. Viņš neizkrīt ārā no punktiem. Jā. Baigi, jā, kaut kā, o, tas man ļoti nepatīk. Un vēl zem kaut kāda safety, nu, bah. Jā, šis bija kaut kāds mistiskais, jā. Nu, bija ieguvējumi. Nu, FIA kroči, FIA turpina, dragā. Viņi vēl meklē tos ūdeņus, es nevaru saprast, jo mēs jau runājam arī, es ar citu vispār šīs sezonas, pirmās trīs sensības, par ko mēs esam vairāk runājuši, par nekā kaut kādiem notikumiem trasē ir kaut kāds FIA kļūdas, FIA, nu, pa lāžas, ko viņi tur domā, ko viņi tur maina. Jo, bet tāpēc, ka tie noteikumi ir tā samudrīti. Nu, viņi ir uzrakstīti ar kaut kādām džentelmeņu vienošanām nu, visu laiku. Bet tad pārkstam viņus normāli, vēl joprojām, nu, ķipa. Un es nevaru sāpēt. Nu, viņus jātais vienkārši, nu, vienkāršākus. Jā. Nu, viņus nevajag taisīt tādus, ka tu tur meklē lūpus kaut kādus, un tad tur kāds izlien kaut kur, un tad tu samudrī vēl jā. Vairāk to noteikumu. Tā, ka viņš beigās jau ir tā samudrīts, ka tu vairs vispār nevari nokontrolēt, kas uz tās trases notiek. Jā. Tad laižam visus pa sliedēm un viss, un tā kā neviens neko nebrauc. Nu. Es nezinu, man piemēram patika ļoti indikāros, tikko Longvīčā bija, ak, Dievs, viņi visi ieiet pitos, jā, čupā, jā. Un man ir tāds, kā viņi nāk ārā no tiem saviem pitiem, nu, viņi iet visi tā kā, ja tā būtu Formula 1, tad tur visiem pusēm būtu sots par unsafe release pirmajām kārtām. A indikāros ir viena fiška, komentētājs teica, galvenais ir nu, tā kā netrāpīt nevienam pitkrūčokam un nevienai formulai. Jā. Ja tajā brīdī, kad tu izbrauc klautojai blakus viņam bīstam vienalga, ja tu netrāpi viņam, viss fine. Jā, makes sense patiesībā. Un viņi tur vecīt tā slīpi, iet un liekas, nu bļāvies, tu līdz būs tā kaut kā davārīgi. Nu, tā arī, nu labi, tur tagad es nezinu, viņi, es zinu, ka komandas uzreiz pieprasa kaut kādus tos sods, bet es pat nezinu, cik daudz dod to sansēf release ar F1, jo ir jau bijuši diezgan daudz ar video. Man līdz katrā vietā ir, nav. Tur viņi parāda parasti to barneru, tur ķipa will check, whatever, bet kam iedot par unsafe release, nu, jo ir bijuši vairāk gadījumi, kur divas formulas iziet blakām, nu, ķipa. Pat nesenos gados. Tā kā, nu, es nezinu, nu, bet tas būtu normāli.
Viss, ja tu nepieskaries nevienam, davai, viss. Nu, jā, es nezinu, ja man liekas, kaut kā vieglāk, vai tas noteikums arī vajadzētu kaut kā jo es, ko es paklausījos, ja, ko tie komentāri, komentētāji indīkārā saka, viņi pilnīgi citādāk kā F1, viņi ir riktīgi tādi, tā kā par riktīgu racingu. Nu, jā, jā, jā. Ja mēs vēl mēs vecīt, varam jau klāt bišīt, vai... Tu līdās pieķersimies, bet vēl es gribēju pateikt, ka Austrālijas Grand Prix Michaels Masi apmeklēja, tā kā viņam man patika ļoti tas, ka viņš bija ieradies uz šo gonku. Un tas, laikam, mums vajag iedot mums epinu balvu, jā. Kā bija mums epinu balvu šajā vīkendā. Es pat nezinu. Nu, neskaitam dodos. Tiesneši. Nu, jā, jā, bet tas tiesneši. Bija mans pirmais, ko es iedomājos mājās vakardien gatavojoties. Nu, es dodu laikam Gaslijam. Jā, okei, okay. Kādi vēl jo, mums tur varētu. Jo viņš Alpainam vienkārši visu izšķikrēja. Alpains bija ļoti labā vietā, okei, okay, nu, tur tas restarts, blablabla, bet, nu, Gaslijs laikam bija tāds, kas... Es nu, vēl varētu... Strolls ir variants, jo Strolls gan Leclerc izsit, gan pats izbrauc ārā no trases. Kaut gan beigās jau tas sanāk Strolls finišai punktos, jo atgriez yeah. apakaļ. Un tas arī tik stulbi. Ja domāju, nu, Žeks izbrauc yeah. ārā savu kļūdu, bet uzreiz ienā iemauc, viņam vispār nevajadzēja būt punktos. Nu, Albons arī sačikrēja savu to vīkendu, jo viņam bija ātrums ar to savu nu, kļūdu. Nu, es domāju, Albons vienkārši dragāja, tur spied ārā. Nu, jā, ne, viņš pušoja to mašīnu, bet nu, pieļāja kļūdu pirms tam. Un nu, tur jā, bet Gaslijs iznīcināja vecī, tur... Uztaisa arī naudas. Mazo naudas sodu uztaisa. Nu labi, Kūgras vietā es došu arī tad Gasly'am. Davai iesim uz normālu Gasly. Racingu šoreiz, un zin kā, nu, jo vairāk es skatos indīkārus, jo vairāk es saprotu, ka tur ir, nu, tur ir, o, tur ir racings, un tur ir, un tur ir interesanti. Pirmkārt, divi mani ātrie centi, viņi tur pusi nemāk braukt, es būšu godīgi. Nu, beidz, tā nu, ir, nevar ne. Teikt, nu, tā nevar teikt. Uz F1, pirmkārt, nesmu uzpeldēju manā Instagramā, ja, jo es vairāk neesmu tiktu kā. Uzpeldēja Michael Schumacher video no kaut kādiem tur 2000 nu, gadiem. Ir, jā, es arī esmu redzējis to paši. Es tikai saku, protams, jā, kur viņš teica, ka nu, viņam nav interesanti indīkārs, jo tur nav līmenis. Un tām skaidrs. Arī jāpiekrīt. Nu, tur brauc pa priekšu, nu kas divi. Nē, bet to man nav diskusija. Eriksons un Grožāns. Labi, nu, tie, bet par to nav diskusija. Vecīt, man, es esmu gatavs pievērt acis līmeni, bet tur vismaz ir kaut kāds actions. Un tur ir arī atšķirība tāda, ka... Ir trīs veidu trāsas, kuras pieprasa atšķirīgu braukšanas metodu. Tāpēc jau arī ir džeki, vecī, kas nu, pa tām ielu trasēm, kas ir Long Beach, un viņi brauc diezgan slikti, bet ir arī tā, ka Grožāns pirmajā sezonā atnāca zindīkāriem, viņš teica, es ovalus nebraukšu, jo tur vienkārši negribu nosisties. Jā. A tie amerikāņi jau ir daži tādi, kas ir tieši ovalu, uz ovalos tieši mauc. Un tas arī man liekas interesanti, ka tev ir trīs veidu trāsas, tur bija... Road circuit ir street circuit jā. Un ir ovāla. Jā. Tas arī un zin kā tev katrā vajag kaut kādu to braukšanas stilu īsti atrast un tā jā. Tas man liekas interesanti un vispār tas, ka viņiem ir tas un tu zin kā un tev nav tas DRS. Okay, tev nemainās tur tie līderi, viņi brauc tur pirmie trīs, viņi brauc tur viens aiz otru jā. Un tuvu un tu gaidi, kad viņš beidzot, nu lanžos. Nu, tiks, jā, nu, jo tur visu overtake, nu ir priekš F1 standartiem. Nu, ķipa, agresīvu braukšanu. Tu redzēji, starp citu, tu redzēji, noskatieties highlights. Ovārds, patau vārds, gaigarām Diksonam. Viņš viņa vecīt izsit ārā, nu tā, ka pilnīgi izsit bez variantiem, un komentāte pasaka, this is racing incident. Tas ir man būtiski pierakstīts, tā kā, jo tas ir, nu, 5 sekundes, un reiz bērns. Vecīt, F1 3 sacīkšu bands, un nolinčotu visus pēc tam. Un tur, nu, tā epizode, nu, tiešām, zināk, tas Diksons pa āru, tas kaut kā iemetās ne, uz iekšu. Diksons ir vecīt uz savas trajektorijas, viņš ir priekšā, o vārds vienkārši lanžoja. Lanž, nu, tāds stiepiens pilnīgs, un viņš bija, nu, labi, viņš bija blakām, Nu, viņš bija blakā nu, Apexā, tikai tāpēc, ka viņš Apexā. Jau sita viņu ārā. Un viņš bija no trāses gandrīz pilnībā nobraucis nost, jo viņam kreisā, nu, tā kā kreisā mašīnas daļa bija nu knāpi uz tās apmalītas tā. Un, nu, it's a racing incident. Nu, jā, tur Dixon intervēja, viņš saka, nu, ko nevar izdarīt. Nu, viņš varēja redzēt, ka viņš ir neapmienāts, bet neko nevar izdarīt. Jā. Nu, viss. Un tas pats. Ne, tas man patīk, vai tā daļa man patīk, tā kā, nu, labi. Bet nu. kā tev nepatīk kaut to tas, ka tās arī kaut to man pierakstīs tā Long Beach, viņa ir vecīt tik grubuļaina. Viņi brauc jā, tās mašīnas krātās, tā stūra krātās. Viņi tur maina tās, it kā taisna, bet viņi brauc šitā, tāpēc, nu, jā, ka tur kaut kāds bedrs. Bet Monako nav tā, ka to mašīna, vecīt, tev līk. Pilnīgi... Tur ir tā viena vieta pēc, pēc tā tur, es nezinu, kāds tos līkums, kur viņi izbrauc arī tā kā it kā taisni, bet viņi brauc pa labi un tad tā kā nomēr. Tur ir tā taisnība, jā. Bet, un tas pats Pato Vārds uztaisīja,
labi, 26. aprīlī viņš uztaisīja arī baigo drāmu. Viņš identiskā situācijā Kirkūdam gāja garām. Džeks uzvarēja Kirkūds, viņš Gražānam komandas biedrs. Viņš gāja garām identiskā situācijā, tikai šoreiz pats sagriezās, un tad viņš Eriksonam izšķikrēja gonku, jo tā Eriksons būtu vinnējis. Jā, Eriksons bija ātrākais. Eriksons bija ātrākais, ja viņš būtu vinnējis. Viņš beigās gan noķēra Gražānam Kirkūdu, bet viņam netika jau vairāk garām. Un man likās interesanti arī nu, tas, ka zilie karogi nav jāievēro indikātos. Nē, pēc tiem restartiem vispār kaut kāda mistērija. Un tas arī uztaisīja drāma tur. Tur līderi iznāk, tur ķipa... Nē, tur iznāca Kelums Ailots no pitiem, un viņš bija aplie... Nu, tā kā ar aplie aizmugrējā un viss. Aplie aizmugrējā. Un domā, kā tagad tiks garām, tur būs drāba, ķipa, kā, ko? Bet tas iedod papildus zēkšanu, iedomājies, nu labi, okei, okay, tad, kad viņi tur trietā, Kirkots, Grožāns un tas tur Eriksons beigās brauca, tad tie atpalicēji, nu viņi jau saprot, ka nevajag te maisīties un viņi paiet malā. Bet tajā brīdī, kad tev ir kaut kāds, kad visi ir čupā un tikko ir safety cards beidzies, nu viņiem pat nav safety cards, ne, ir safety cards. Nu ir, jā. Bet viņiem beidzās tikko safety cards, visi brauc čupā, tie atpalicēji, kas brauc priekš, viņi nevienu nelaiž gadā. Jo acīm redzot, mums nav jādien. Un viņi ir manāmi lēnāk, tā kā tie līderi tur arī, un tas vēl iedod vairāk ne, tādu action. Tur sanāca pēc viena restarta bija tas, kad bija uz jaunām kaut kādām riepām, viņam vēl augstas riepas, viņš iznāk priekšā, un neviens netiek garā. Nu, tāpēc, ka viņi brauc bez riepas sildītājiem, un viņiem ir viens āplis, kad viņiem ir, un tas ir iedod tev stratēģiju tādu, zini, tu brauc noietām riepām, it kā pirmais džeks, tu ieies pitos, pirmie āpli ir riktīgi atšķirība, tie, nu, tā kā ātrumā, viņi tur vāzā, nu, tās, vāc tās mašīnas kopā. Kas vēl man ir pierakstīts, ka tās mašīnas ir nenormāli izturīgas. Izturīgs ļoti, viņi ieliek, kas tur ieliek tajā sienā? Tas, nē, arī Kastronovs. Kastronovs sākumā. Jā, jā. Sākumā ieliek, ķipa liekas viss. Viņš nomainīja pūru un brauc tālāk. Jā, jā. Viss tā kā spēļu mašīnīt kaut kā. No, tur F1 viss. Jau arī tas pats tagad. Nu, formula tur būtu nošķīdus tā, ka tur beidz. Nu, beidz. Pagājuši gadu, kur Hamiltons tajā. Tur Singapūrā iemalc uz 300 km. Turpināja braukt. Ne, bet tā bija. Nu, tur, bet tur bija vēl kaut kāds epizodes. Refuelings ir forša lieta. Nu, come on, viņi arī tur zin kā. Nu, viņi saka, o, tas Džeks iegāja aplī ātrāk. Tas nozīmē, ka viņam benža nav tik daudz. Viņš nevar spiest tik daudz. Zin kā, o, tas arī bija interesanti. Un tas, ka viņiem divi motori, Chevy un Honda, un Chevy izrādās, ka to benžu vairāk ēd nekā tā Honda, un tās Hondas mašīnas ir ātrākas tie, tā, ka viņas benžu mazāk ēd. Nu, karči, interesanti, iesakam visiem paskatīties, kas nesatās. Laikam jau, kad ir interesanti. Ir interesanti, nu beidz. Iedomājies, nu, ja tu skatījies formulu, nu, okei, okay, tur tie braucēji nav tik tādi, bet nu, nav. Tas bet tas nenozīmē tā kā tas piedod, pirmkārt, nu, racings, nu, ir sliktāks. Apdzīšana. Paga, nē. Nu, ko tu saproti ar racings? Racings ir labāks, ir actions, nu, nē, ir cīņas. Nu, jā, bet viņi beidzās avārijas. 80% ar avārijām. A man patīk tādi, kur, zini, tā kā Leclerc ar... pabrauc garām. Nē, nē, nu, piemēram, Maxis ir Leclerc, tur pagājušā sezonas sākumā. Nu, tas ir ļoti skaists. Nu, ir nu, tādas. Vienīgais, kas man bija, tas bija Herter Eriksson, tur pacīnījās, un pēc tam Eriksons aizgāja garām. Bet tur arī pieļā kļūdiņa, kas tur bija tāds maziņš moments. Bet ir tas labi, bija interesanti bet tur ir tā, ka tur... Bet tie ir būtiski divi labākie pilotus. Jā, bet iedomājies, skaties kopvērtējumu, piemēram, tagad, nu, tu ne, pa uzvaru 50 punkti. Ir pagājuši trīs posmi. Eriksons ir pirmais kopvērtējumā 110, tad ir Pato Vārds ir otrais, viņam ir 95, Alex Palu trešais, viņam ir 91, New Gardens certais, 89 punkti, Kirkūds 5, 74 punkti, Dixons 72, Grožāns 71. Tur aiziet līdz 11. vietai, pa 12. vietai ir nu, vienas uzvaras atstarps starp līderi. Nu, zin kā, nu, tu ieslēdz... Cik viņi posmi bijuši? Nav trīs bijuši. Trīs posmi bijuši. Iedomājies rekrutāts Kirkūds. Viņš ir piektais kopvērtējumā, Džeks. Ok, viņš uzvarēja tikko Gonko. Pirmos divus posmus viņš bija 15. un 27. Nu, tas tā kā Logan Sargent tagad vinnētu Baku, jā. Un tad tu sāc skaitīt, nu, kurš jā, ko. Jā, tas ir interesanti. Labi, tur nav vispār komentāri. Tādā sezonas griezumā, jā, super. Bet braukt no viņiem nemācieties. Nē, nemācieties, bet paskatieties, ja jums tiešām tas ir nav šovs. Ko darīt. Tas ir šovs. Un kā viņi tos visus, nu, drošību visu un tā padās. Nu, tur viss, nu, tur, ka reči ir ko redzēt, tā kā paskatieties. Nē, tas riepas tajās, tur malās ir vienkārši smieklīgi salikts tajos līkumos. Nu, street circus. Viņi tur ieliekt,
viņi tā ieliekās un atlic bišķi. Varbūt tās nesākat ar ovāliem, ja jūs esat Formula fans, nu, un kas nav nekad redzējis Indiju, un ovālos arī bišķi cita fīča. Yeah. Tur daudz nu, tāpēc, ka tur tās stratēģijas bišķi citas. Uz to benzīnu, ja viņi tur brauc visu. Jā, tā, viņi kaut kā kuros brīžos viņi tur iekonomē benzīnu un tad dod ručkākā. Nu, tur bišķi arī cits tās, bet ja jūs sākat ar strīt vai road circuitiem, tur ir ļoti interesanti. Man pēdējā lieta par Indiju bija tas, kad rādio izklausās nu, no 2005. Gada kaut kādā. Tu izklausās, ka vairāk par diviem vārdiem nepasaka neviens. Tā kā. nu, tā, tur tie, nu, to viņi tur nav izdomājuši, bet nu labi. Labi, man vēl ir, es gribētu par MotoGP, protams. Nu, bet protams. Par ko gada Mums ir cita. Divas gongas šajā atstarpītē. Bija tur tā viena lietus. Es par Argentīnu negribu runāt. Jā, bija garlēt. Nu, labi, nu ķipa. Karač bija otrais posms MotoGP sezonā bija Argentīna. Pa lieliem šišiem Brads Binders vinnēja sprintu no 15. Vietas vinnēja. Tas bija diezgan cool, bet bija diezgan sausa trāsa. Un tad bija gonkā baigi nekas nemainījās. Visi kā kvala nobrauc, tā arī nobrauc gonku. Baigi bez kritieniem izņemot to, ka Beko Bagnāja atkal. Jā, kas bija čempionāta līderis, tas tā kā Max Verstappens ķīpa formulā. Jā. Izstājās no otrās vietas. Tā arī viņi nobrauca. Alex Marquez svinēja. Es pat neatceros, kas tur bija uz podiuma, bet... Bazeki vinēja. Bazeki, man liekas, svinēja. Marquez bija uz podiuma. Marquez bija uz podiuma, jā. Un Bazeki vinēja Valentino Rossi, tas komandas jaunais džeks. Un viņš izvirzījās kopā ar tiem vadībām. Bet par ko mēs runāsim šodien, tas ir Austinas... Amerikas, tas ir Rodeo. Red Bull, starp citu posms. Tas ir Red Bull posms, jā. Austinas Grand Prix visiem tik ļoti Formula 1 faniem zināmais. Austinas Grand Prix šajā vikendā notika MotoGP posms. Laba trasa, kur braukat ar tiem mocīšiem. Nu, ķīpa, jā, bet tur desmit džeki nokrita. Jā. No 20... Nu, labi, ne 10, bet kaut kādā 8. 10, jā? 10 cilvēki nokrita. Jā, džiz. Nokrita... Okay. Māvēt pierakstīs, kas te nokrita. Nu, tur daudz nokrita. Labi, sākam ar to, kad Marquez ar Martinu nokrišo, bet tur Marquez vienkārši noslaucīja. Tā kā, jā, tā pašā pirmajā aplika, pašā sākumā tur aizgāja divi moči. Martinam izslīdēja punktu. Nu, jā, vienkārši. Pats parāda līdzi Alex Marquezu. Jā. Pa lielam gonka virzījās ap to, ka Francesco Bagnaia bija ļoti visu vīkendu, ļoti ātrs, viņam bija pole, viņš sprintā vinnēja, viņš arī sacīkstē, pirmos apstus kontrolēja. Aiz viņa brauc Alex Rins, kas ar Hondu, LCR Honda, kas nav pat faktorī mocis, kas ir nu tāds... Es nesapratu šito. Viņš vecīti pat arī pateica pirms gonkas, ka viņam liekas, ka komanda, inženieri vispār nav interesēti tajā, ka viņš tajā komandā, jo viņam nekādu neprasa, bez nozīmē nekādu feedbacku neko, ka viņš gribētu lielāk iesaist no komandas. Es domāju, wow, cik tas ir interesanti, ne? Un viņš pat otro vietu brauc, un ļoti stabili viņš brauc. Un viņš izdara spiedienu uz Bagnāju? Jā, bet viņš nu, pēc gonkas pateica tajā cooldown rūmā, ka Bagnāja viņu vilka uz priekšu. Nu, jo viņi tur divi tā slipstrīmā mauc arī, viņš arī teica tiem džekiem, ka nu, kamēr Bagnāja bija, tikmēr man arī vilka uz priekšu labi bija šī. Un tad notiek tas, ka Pekau Bagnāja no pirmās vietas nokrīt uz līdzenas vietas, pilnīgas līdzenas vietas. Un viņš intervijā pateica, ka 100% nebija viņa vaina. Un kas ir interesanti, viņš saka, ka viņš jau tā esot bijis piesardzīgs, viņš nobrauc tur ir 80 līdz 100 apļus pa visu to vīkendu, ja, viņš saka, viņš zināja, ka tajā otrajā līkumā tur ir bijis šī tāds slidens, bet nu, viņš nu, tā badās ir ļoti piesardzīgs bijis. Bet tur viņš kaut kā dīvaini, no, ka tur bija līkums uz labo pusi un viņam to priekšu kaut kā tā viņš kaut kā aizgāja. Nu, skaties, ko viņš saka, ka pēc pirmo reizi, ko tādu dzirdu, viņš saka, ka tas mocis ir tik ideāls un tik stabils, ka viņš nejūt limitu vispār riepām, viņš nejūt, kurā, nu, cik daudz viņš var uz tām riepām likties virsū. Un tāpēc saka, ka vai nu jātaisa sūdīgāks mocis. Varam bišķi sūdīgāks mocis. Viņš teica, vai nu viņam jābrauc ir 0,1 sekundi lēnāk vispār, vai arī viņam ir balans ļoti, nu, tā kā tam mocim pašam jāsaču. Viņš var to vienu antispānu bišķīt nolaust. Jo viņš saka, ka tas ir esot labākais mocis, ar kādu viņš jebkādi braucis, un to arī var redzēt. Jo... Nu, viņi dominējoši tiešām. Vispār. Tad, kad viņi nepieļā kļūdus, viņi pat ļoti, ļoti pārliecinoši. Pat arī tie, kas nav faktorī moči, visi ir pirmajā vietā. Nu, piemēram, kopvērtējumā komandu ir Valentino Rossi Racing Teams,
kas ir, viņi vienkārši brauc ar Ducati, Ducati. Komandām. Otrajā Jā. Vietā ir Prima Pramax, kas arī brauc ar Ducati moci, viņi pat nav factory teams. Un, nu, Ducati vienkārši šobrīd ir piektajā kopvērtējumā tikai dēļ tā, ka viņiem Pecco no, Bagnaia ir 45 like punktus jā. Nokāsis, un Bastianini pēc traumas vēl nav atgriezies. Jo tas būs interesanti, ka Bastianini atgriezīsies, jo viņam līdz Bagnaijam tikai 53 punktus vajag atspēlēt. Nē, sorry, viņš nevar neko. Nu labi, līdz Bagnaijam, man jau, es skatījos, man bija tāds, jā, nu labi, inčīgi, tiešām, jo MotoGP ir tas aspekts tomēr, kad labi, nu, F1 arī kļūdās ļoti bieži, nu, kaut kādas mazās kļūdīs. Bet tur uz līdzenas vietas var redzīt. Bet šeit tu kļūdies, un tu lido ārā, un viss. Un neku nākamais, un kas šeit... nokrita, bija Millers. Un jā, un top džeki, nu, Millers, Bagnaia, tādi vienkārši... Pirmā vieta, trešā vieta, jā, jā visiem visi un, un visi spēja kļūdīties, un tā sancība paliek uzreiz tāda interesantāka. Nu, lai gan šeit tajā Amerikā, gan jāsaka, tur bija bišīt uz robežu, man liekas pa daudz, jo tur katru aplikāciju nolikās, jo... Nu, es tev saku, 10 džeki nokrita, Millers nokrita, tad Brads Binders nokrita. Nokrita tik daudz žekiet, domājoties, ka Binders nokrita, un viņš pat piecēlās augšā, un ja viņš aizbūs līdz finišam, viņš iebrauks punktos. Martins Marquez nokrita, jā. Nu, jā Nakagami pats nokrita. Tas bija. Stefans Bradls nokrita. Aleix Espargaro nokrita ar Raul Fernandez. Ko saka Aleix Espargaro? Espargaro jau sākumā, man liekas, kaut kādā pirmā. Jā, bet Espargaro saka, ka tā ir aprīlija, ja esot kaut kāds defekts, tāpēc, ka Fernandesam bija tas pats. Neturās kāja. Neturās viņš saka, ka pēc starta viņam ar right height ierīce ir problēmas. Viņš teica, ka viņam pakaļ pēc starta necēlās vairs augšā. Un viņš saka, ka viņš nobrauc to pirmo aplimu 11. līkumā vienkārši izslīdēja. Un viņš teica, ka Fernandesam viņš esot novērojis to pašu, un ka tā esot tipiskā aprīlija moču problēma, un ka tas esot jārisina viņiem. Nu labi, tad tas ir kaut kas risinājums. Tā, ja mēs arī sure. vēl bišķiet atpakaļ par Bastianini, tad Bastianini plāno nākamajā posmā atgriezties. Tas ir tā kā, ja mēs salīdzinām formulu, tad pagaidām Maxam Verstappenam, ja komandas biežas būtu, tur nezinu, Niko Rosbergs, un tad viņš atgrieztos. Nu, piemēram. Hamilton komandas biežas Rosbergs atgriežas. Nu, tā kā yeah. tur varētu būt cīņas starp diviem džekiem. Tas Bastianini talentīgs džeks ātris tāds. Nu, jā. Top 3 vispār Gonkai, Alex Rins pirmais, yeah. diezgan pārliecinoši. Otrais, nu, trešais, jā, ķipi, jā. Luca Marini un Fabio Quartararo trešais. Quartararo forši. Prieks. Jā, bet pats Quartararo izteicās gan, ka, nu, lai gan viņš smaidīja pēc Gonkas, tad viņš teica, ka Yamaha ir ļoti tāds šobrīd. Tā, viņam tur gāja garām. Ka tā otrā vieta, kā savs tur džeku, kas Luka bija. Marini ir. Marini aizgāja tur taisnē, nu, smieklīgi ātri. Viņš jau saka, ka viņam visgrūtākais visā Gonkā bija tas, ka viņam bija smagi pieņemt to, cik ļoti taisnē viņš padirš visu, ko viņš dabū pa trasi iekrāto. Viņš teica, man bija ļoti grūti saglabāt mieru. Un viņš saka, nu, Yamaha jauda un uzrāviens ir vispār, bez mums vai citā kategorijā šobrīd atrodas, un Ducati ir nu, tiešām citur. Bet arī, nu, zini, tā patās, nu, tev ir tik sūdīgs moncis, bet nu, trešais viņš iebrauc tāpēc. Nu, jā, nu, ķip. Bet viņš jau arī iepriekšējās, tur bija kaut kādās, tur 6-7 vai kaut kas tās. Interesanta lieta, viņš Alex... labi brauc. Oj, Rinsam, kā bija vārds Rinsam? Alex, ne? Jā, Alex Rins pēc Gonkas, viņiem tas cooldown rooms, un viņi nav tik pieklājīgi kā Formula 1 žeki. Paldies Dievam! Viņš esot Luka Marini, vecīt pavilcis zobu un pateicis pēc Gonkas tādu mindgames višķīt, ka viņš nesot tik ātrs, cik viņa brālis, nu pusbrālis Valentino Rossi, jo pēdējo reizi, kad Rins vinnēja Ostinā, viņš pārsita Rossi. Nu, toreiz viņš bija pirmais, ka viņš izcīnī, man liekas, pirmā uzvara, tā vispār bija Rinsam MotoGP. Viņam nav daudz, viņam kaut kāds trīs uzvaras. Trīs vai četras kaut kas tāds. Jā, un to pirmo, ko viņš izcīnī, negribu samalot. Bet viņš pārsita tieši Rossi un tieši Ostinā, un šoreiz sanāca tā, ka viņš bija pirmais, un otrais bija tas Marini, un tad viņš pēc Gonkas pateica tam Marini, nu tu neesi tieši es tik ārskas kā uz bračka. Lūdzu vēl vairāk šādus F1. Vai man interesanti, jo man šīs patīk. Visi tie mindgame tur tādi, zini. Kovērtējums... Vai gladiātori tomēr. Nu, tur jā, viņi tādi baigi. Un kovērtējumā Marko Bazeki pirmais, 64 punkti, otrais ir Pecco Bagnaia, 53, un Alex Rins tagad ir trešais ar 47. Es domāju, ka Rins tur nenoturēs. Nē, tur es nenormāli pārsteigts vispār bija, kā viņš, nu labi,
tajā slipstrīmā viņš turējās tam bagnājam līdz, bet tas ir pārsteigts, ka viņš tur bija. Jā, bet tas ir tik interesanti, kad ir pienāk kaut kāda gonka un pēkšņi kaut kāds cits jā. Džeks ir ātars. Un, nu, tur nenormāli spied, jo tas Honda tur arī, nu, nekas jau tur nav. Nu, nav nekāds tādi, jā. Jo, bet, nu? jo galvenie konkurenti vispār pirms sezonas tika uzskatīti, nu, Marks Marquez, protams, vienmēr. un tieši tas Bastianini un Bagnaia. Bet tur pat Marquez neko nevar izdarīt to Honda. Nu, viņš jau nav vecīti braucis arī tagad, viņš jau to Seltris taktu uztaisīja tajā pirmajā. Nē, to vienu sprintu, nu labi to sprintu, viņš labi. Nē, lega, nē, viņš nobrauc kvalifikāciju labu sprintu, jā, viņš tur nodirs arī visu. Nu, ne nodirs, bet tur, nu, vienkārši pa lēnu bija. Tā, nu labi, nu beigās izējām vēl cauri F1 Fantasy. Jā, bet tev ir vaļā, jo man nav, man tur rētors. Man ir rekord telefons. Ā, nu, dovēr. Var vaļā, tad kamēr tu meklēji. Man ļoti man slikta ir, situācija vispār. Mana situācija arī pasliktinājās. Es, protams, kruš, es domāju, ka uz naudu man ies labāk ar atcerēšanos, bet, protams, ka neko neizdarīju. Labi, es vainošu Austrālijas un viņu agros rītus, jo es, protams, mentāls noskaņojos, ka man ir sestdienas, nostos pēdējo treniņu un tad es salieku pēdējo sestdienu. Tad tu aizgāji tusēt. Un tad bija, jā... Nu, jā. Vismaz buļā viens kūgra ir pārliecinoši pēdējais šobrīd 35. vietā. Nu, bet arī ko mēs ekspektējam? Nu, pagaidām es esmu 33. vietā un es, lai cik bēdīgs nebūtu, kožos gols gola ar Dinamo Rīga šobrīd. Jā. Jo nu man pilnīgi viss aizgāja pa neģešu skausti, jā. Man viss aizgāja, iedomājies, man komandā bija Leclerc, Gezlin? Albons. Leclerc, Albons. Tā nav kaut kā. Man ir komandā vecīti Leclerc, Albons, Strauss, Alonso, Verstappens. Nu, man pietiek ar to, ka man Leclerc un Albons kopā mīnus 30 punktus uztais. Kurš es esmu? Tā, tu vidās pastīsimies man te uz telefonu. Bišķīt nērti. Nērti bišķīt aplikācija ir uz telefonu. Jā. Vismaz man tā liekas tā, kā tev sauc komandu. Tā bija Mickey Racing. Mickey Racing, laikam, jā. Kaut kāds 26. es, man liekas, esmu. Baigi, jā, tu esi 26. vietā. Nu, baigi slikti mums vispār iet. Saša, ka Semaks ir tieši virs tevis. Tu, kas mums ir priekšā? Nu, pirmie trīs ir Scuderia Škoda 999 punkti. Jā. Skaisti. Ļoti skaisti. Otrais ir Bellows F1 team. Viņam ir 983 punkti. Tātad pirmais divnieks nemainīgs. Kas un uz trešo vietu ir pacēlies Unicorn Rich Energy team. Labs nosaukums. Nu, top 3 apsveicam. Top 3 apsveicam, turpinam kapāties un nu jā, nu te jau Verstappen, Joe, Alonso, Perez, Strolls, Red Bulls un Astons. Nu, klasiski, jā. Klasisko recepta, uzvars recepta. Nu, laikam tas šodien viss. Gaidam kugra apakā, kugra starp citu ir Kiprā. Mazais, ātrais, vai tu redzēji par baumas par to, ka Honda varētu 2026. Gadā iet sadarboties ar Aston Martin. Nopietni, taisīt motoriem. Nu, tas, nu, vai, tas ir tas, ko es tev stāstīju par to, ka jāuzmanās ir no Aston Martin, jo Daddy Strolls izdomās kaut ko. Daddy Stroll. Labi. Tā kā jā, prieks, tas šodien laikam no mums arī viss. Jā. Vēlreiz atgādināšu, kur mēs esam šajās brīnišķīgajās telpās, bet šādiem agregātiem mēs esam Maverick Barber un Barbershopā un bārā. Te ir, tev var dabūt garšīgus dzēriens un pie reizes arī apgriezt matus forši. Kas tev nenormāli aktuāli, protams. Jā. O, atrodas Mierielā 5. Ļoti draudzīgi un maigi. Un jā, nu, iespiežat laiku šim video, dalieties šo un tiksimies jau nākamajā raidījumā, lai dzīvo autosports un motosports. Čau. Davai, čau.